Pirms Jāņu noskaņās raidījumā Esi gardēdis, dziesmas dziedās Jāņu māte sieru sēja Sieru dancinās un par latviskajiem Jāņiem stāstīs mūziķe un folkloru skolotāja Ilga Reizniece. Bet zini, jau garos bruņšus tie odi nekošt. Vai tiešām siera siešana ir pat spēkam katrai saimniecei, pat Lienai, Stepenai? Uzzināsiet raidījumā Esi gardēdis. Līgo, sestdien 10:00 TV3. Piedāvā Tramontīna un Spilva. Skatieties, mēs jums parādīsim.